Es tieši tā gribēju teikt, piekrist Raimondam un arī šobrīd Gustam, ka šis mitrums bija vajadzīgs. Jo šorīt var redzēt, koki ir kļuvuši zaļāki, zāle ir kļuvusi zaļāka. Un vakar nu, tās vietas, kur pāršaltas tādas pērkona lietusgāzes, turpat ir aizskaloti putekļi un smiltis prom. Atbildīgiem dienestiem darba brīvas rokas. Centralizēti sakopšanas darbi, augšas vadītie. Jā, tieši tā. Bet par to, kāda situācija šorīt, tad šorīt valsts centrālajā daļā un arī valsts rietumos mākoņi ir daudz, bet valsts austrumos gan šobrīd starp mākoņiem spīd saule. Valdošais ir lēns līdz mērens, mainīga virziena vējš un gaisa temperatūra Kurzemē +5, +6 grādi, valsts centrālajā daļā +6, +7, Vidzemē un Latgalē šobrīd gaisa temperatūras vārstās no +3 līdz +7 grādiem. Dienas pirmajā pusē vēl valsts austrumos saglabāsies neliels mākoņu daudzums, starp mākoņiem uzspīdēs arī saule, bet citviet gan mākoņu daudzums būs daudz un daudzviet ir gaidāms arī lietus. Vietām valsts austrumos galvenokārt pēcpusdienā iespējams arī pērkona lietusgāzes. Dienā valdošais būs mērens rietumvējš, bet negaisa laikā tas kļūs brāzmains. Un vēsa diena šodien ir gaidāma Kurzemē, kur vien gaisa temperatūra +6, +7 grādi, valsts centrālajā daļā +8, +9. Valsts austrumos Vidzemē un Latgalē, kur dienas pirmajā pusē nokrišņi nav gaidāmi un vēl uzspīdēs saule, saglabāsies mērenis silts laiks, gaisa temperatūra līdz +14, +15. Vietām līdz +17 grādiem, bet Vidzemes piekrastē gan dzestrāka diena gaidāma +8, +9.